profesoram, akadēmiķim Inesim Feldmanim ar referātu Latvijas neatkarības atjaunošanas starptautiski tiesiskais ceļš nostātnes vēstures literatūrā. Ļoti svarīgi robežu šķirtni un reizē zīmīgs un īpaši notikums neapšaubām mūsu valsts nesenajā vēsturē bija Latvijas neatkarības atjaunošana 1990. Gadā. Daudzi no mums vēl visai labi atcerās un arī lieliski zin to no vēstures tā literatūras, kā toreizējā situācijā. Latviešu nacionālās kustības tad ietvaros nebija gan vienprātības par to, kādā veidā būtu iespējams atbūt, kādā veidā būtu iespējams atbūt un nosiprināt neatkarību, kas bija pazaudēta 1940. Gada vasarā Padomu Savienības agresijas rezultātā. Vēstures literatūrā šajā sakarā, protams, nosacītu vērojams, it kā divas nostādnes, kas tomēr vienu otru neizslēdz un atšķirās tikai formulējumu ietilpībā un tajos prestīkšajos formulējumos ieliktā satura tad detaļās. Viena autora, piemēram, klātesošais akadēmiķis Stāvums Jundzis, vismaz atsevišķās savās publikācijās norāda, kā 1989. Gadā iezīmējās trīs ceļi Latvijas valstiskās neatkarības atgūšanai, bet otri autori, otri vēsturnieki un jurists, nu, piemēram, plaši pazīstamais jurists Egils Levits, parasti savos darbos raksta par diviem ceļiem. Runa šajā gadījumā ir par starptautisku tiesisko ceļu un par parlamentāro ceļu. Mums visiem labi ir zināms ar fakts, kur gan rīz vai liekta pieminēt konferencē, ka tā laika ietekmīgākā sabiedrības politiskā organizācija, proti tautas fronte, kā galveno un tā skatījumā arī vienīgo reālo izraudzījās un arī īstenoja dzīvē parlamentāro ceļu, kas faktiski tad nozīmēja padomu okupācijas varas institūciju pārņemšanu, lai tās izmantotu savu politisko mērķu tad sasniegšanu. Gūstot uzvaru 1990. Gada 18. Marta vēlēšanās, tautas tad frontei izdevās iekarot arī padomu okupācijas varas galveno orgānu, galveno institūciju, galveno citadeli Latvijas padomu sociālās republikas augstāko padomi, kas pēc padomu konstitūcijas formāli skaitījās augstākais varas tad orgāns. Līdz ar to Latvijā tagad bija tāds likumdevējs, kurā nu, pārsvarā bija Latvijas neatkarības pieņemtēji. Nu, izveidojusies situācija, jo laikam bija gan visai tad kurioza, bet īpaši no starptautisko tiesību tad viedokļa proti Latvijas neatkarības piekritēji dominē, jeb ir pārsvarā padomu okupācijas augstākajā varas tad organā. Tas ir, kas no starptautisko tiesību viedokļa tiek dēvēts kā pretiesiska vara un šajā pretiesiskās varas organā darbojās Latvijas neatkarības piekritēji. Kas attiecās uz Latvijas neatkarības atgūšanas starptautisko tiesisko ceļu, tad tas tādā vai citādā veidā faktiski iekļāvās visos pilnīgas valsts neatkarības atgūšanas konceptos vai pilnīgas valsts neatkarības atgūšanas izvirzījumus. Taču īpaši cieši kā mums visiem ļoti labi zinās, šis neatkarības atgūšanas starptautiskais tiesiskais ceļš bija ļoti cieši tad saistīts ar 1989. Gada pavasarī
iesākušos Latvijas Republikas pilsoņu kustību, kas balstījās uz starptautisko tiesību normām un valsts tiesiskās pieticības principiem. Šis ceļš uzreiz kļuva par minētās kustības ideoloģijas galveno kodolu, kas noteica tās politiskās darbības ievirzi, noteica tās politiskās darbības galveno saturu un arī šīs darbības pamat tendenci. Latvijā iesākās pilsoņu reģistrācija, veidojās pilsoņu komitejas, kurās apvienojās 2018. Gada novembrī proformētās Latvijas valsts pilsoņu un viņu pēcnācēju. Par pilsoņu kustības augstāko pārstāvniecību kļuva pilsoņu kongress, ko ievēlēja 1990. Gada aprīļa beigās. Kā kongresa izpildu institūcija tika izveidot Latvijas komiteja, kas prasīja, vai de facto tiktu atjaunota Latvijas valsts, pamatojoties uz 1922. Gada, 22. Gada satversmi. Īpaši svarīgas varbūt bija divas pilsoņu komitejas izvirzītās prasības, divas nu, tās principiālās nostādes. Pirmā, līdz jaunās saimas ievēlēšanai, ka nedrīkst pieļaut Latvijas Republikas pilsoņu loku paplašināšanu, un otrā nostāde Latvijai pārējais periodā starptautiski jānosaka, ka okupētas valsts status ar visām no tām izrietošajām sekām. Izvirzās jautājums, kā tad šis manis īsti raksturotais Latvijas neatkarības ir atgūšanas starptautiskais tiesiskais ceļš, ir atspūguļots, ir izvērtēts mūsu vēstures likumā. Jāsaka, ka vēsturnieki un juristi šo jautājumu parasti skata plašākā, respektīvi nevardarbīgās pretošanās kontekstā, kas bija Latvijas nacionālo spēku izraudzīt neatkarības atgūšanas stratēģiju, jo ir pilnīgi tad skaidrs, būtu visai absurdi, būtu visai tad dīvaini Latvijas toreizos apstākļos piedāvāt atgūt neatkarību, nu, teiksim, bruņotas cīņas ceļā ar ieročiem rokās. Tieši pilsoņu tad komiteju piedāvātajām starptautiskajām neatkarības atgūšanas ceļām, tādu veltītu publikāciju, tādu stingru nopietnu publikāciju, skaits vēstures, tad, teiksim, literatūras klāstā, nu, nav īpaši tad liels, un šādu publikāciju, citiem vārdiem, tad sakot, nav īpaši daudz. Liekas, ka no Latvijas autoriem tieši par šo pilsoņu komiteju piedāvāto starptautiski tiesisko ceļu visvairāk ir rakstījis jau pieminētais akadēmiķis Tālaus Junds. Viņa spalvē pieder atsevišķi ļoti interesanti un posunāšām idejām bagāti raksti. Pieder arī vairāk, teiksim, apjomīgas sadaļas vairākās vairākos apkopojušā raksturotā darbā. Nu, Tālaus Junds principā atzīst pilsoņu kustības lielo nozīmi Latvijas neatkarības atgūšanā, norādot, ka pilsoņu reģistrācija 1889. Gadā faktiski bija lielākais sabiedrības pašorganizēšanās process latviešu tautas atmodas laikā, nu, kas ļāva tai izprast un apzināties 1918. Gadā dibinātās valsts turpinātības principu un tās konsekvences, kas no šī principa tad izriet atbilstoši starptautisko tiesību normām, atbilstoši starptautisko tiesību principiem. Arī Egils Vērts savā uzrakstītajā sadaļā 1990. Gada 4. Maija deklarācija par neatkarības atjaunošanu, kas ietļauj 1990.
1998. Gadā iznākušajā kolektīvajā darbā Latvijas valsts atjaunošana 1986-1993 pasvītro, ka pilsoņu kustības piedāvātais koncepts balstījās uz starptautisku tiesisko faktu, ka 1940. Gadā retiesiski okupētā un anektētā Latvijas republika kā valsts un tās pilsonība turpina de jure joprojām eksistē. Un tāpēc, lai realizētu Latvijas valsts neatkarību, nu nav jādibina jauna valsts, jo tas nozīmē a priori juridiski akceptēt padomju okupācijas režīmu izdarītās demografiskās, padomju okupācijas režīmu izdarītās politiskās un arī teritoriālās izmaiņas, bet gan šīs pretiesiskās padomju okupācijas varas vietā ir jāatjauno Latvijas Republikas valsts vārdu. Īpaši skaidri un argumentēti Levits akcentēja šā koncepta galveno priekšrocību. Tas viņa tāds skatījumā bija tiesiski precīzs, un tā politiskie rezultāti, ja tas tik, tad realizēts atbilst Latvijas pilsoņu, atbilst latviešu nācijas gribam un vēlmēm. Līdzīgas domas, līdzīgas vērtējumus, līdzīgas idejas par starptautisku tiesisko ceļu izsaka arī vairāk citi tādi autori, nu, pieminējuši dažus tādi galvenos. Piemēram, vēsturniece žurnāla Latvijas vēsturi galvenā redaktora Ļubov Zīle, vēsturnieks un jurists Valdis Lūzma, nosacīt arī var būt vēsturniece Daina Blējere un vairāk tādi citi. Nu, tā piemēram, Valdis Lūzma, grāmatā Latvijas tiesību vēsturi 1914-2006 gads raksta, ka pilsoņu kustības mērķis bija mainīt Latvijas padomu sociāliskās republikas politisko statusu un panākt Latvijas republikas neatkarības atgūšanu, izmantojot tās likumīgo pilsoņu pārstāvniecības, likumīgo pilsoņu pārstāvniecības formas, proti pilsoņu kongresu, proti pilsoņu komiteju. Savukārt, Ļubova Zīle norāda, ka Latvijas pilsonības atjaunošana nozīmē pirmo, bet ļoti svarīgu soli ceļā uz Latvijas neatkarību. Turpretī Daina Blējere ir nedaudz atturīgāka. Grāmatā Latvijas vēsture, kas ieraudzīja dienas gaismu 2005. Gadā, viņa tikai izklāsta pilsoņu kustības konceptā. Tad pamatot saturu, vienlaikus atzīmējot, ka pilsoņu komitejām nebija pietiekams ietekmes, ka pilsoņu komitejā nebija pietiekami varas instrumenti, lai reāli pārņemtu varu, lai tad īstenot dzīvē šo starptautisku tiesisko ceļu. Dažādos formulējumos un dažādās variācijās šo pilsoņu kustības konceptu trūkumu fiksē, jāsaka, gandrīz vai visi Latvijas autori, kuri apskata Latvijas neatkarības atjaunošanās procesu. Uzsverot, ka pilsoņu kustība nespēja konstatēties kā reāla valsts vara, reizē tomēr tiek akcentēta arī doma, ka 1990. Gada sākumā latviešu nacionālajai kustībai faktiski izdevās abus ceļus parlamentāro starptautisko tiesisko sakārtot vienā stratēģijā. Nu, kā norāda, piemēram, Egils Levits, pirms augstākās padomes vēlēšanām 1990. Gada 18. Martā Latvijas Tautas frontes vadība beidzot nostājās uz Latvijas valsts atjaunošanas platformas. Līdz ar to viņa skatījumā varēja apvienot vairākas lietas. Proti varēja apvienot augstākās padomes lielās iespējas, proti reāli pārņemt valsts varas
funkcijas Latvijā, to varēja apvienot ar tiesiski vienīgi korekto un latviešu nācijas interesēm atbilstošo Latvijas valstiskās neatkarības atjaunošanas konceptu, kur tad pārstāvēja pilsoņu kustību. Turklāt pilsoņu komitejas, kuras organizētā veidā varēja paust Latvijas pilsoņu gribu, bija svarīgs arī kā iespējamās rezervas variants. Kā rezervas variants, ja piemēram neizdotos tautas frontei uzvarēt šajās pieminētajās 90. Gada 18. Marta vēlēšanās, ka neizdotos arī neskatoties uz uzvaru varbūt pārvērst šo augstāko padomu par tautas frontes politiskās cīņas, tad, teiksim, iemūdz. Pēc tam, kad tautas frontei izdevās uzvarēt augstākās padomas vēlēšanās un izveidot savu valdību, tad tautas frontes vadības acīs un šīs vadības priekšstatos strauji nozīmi zaudēja šī alternatīvā ceļa piekritēji, jo rezervas variants jau vairs nebija tikpat kā vajadzīgs. Vēsturniece Ļubova Zīle patiesā neizpratnē, kāpēc Latvijas tautas frontes valdība nepieļāva koalīciju ar pilsoņu komitejas spēkiem. Abi spēki taču risinājuši vienas un tās pašas topošās jaunās sabiedrības problēmas, topošās jaunās sabiedrības uzdevumus. Kad zināms, tad Igaunijā šī situācija bija savādāka. Līdz šim vēstures literatūrā samērā reti ir izvirzīts jautājums, kāds būtu galvenā rezultāts, ja Latvija tomēr virzītos uz neatkarību par pilsoņu komitejas piedāvāto starptautisku tiesisko ceļu. Nu, tomēr šis jautājums ir izvirzīts atsevišķos Levita kunga darbos, un tāpēc es runāju par šī jautājuma historiogrāfiju, par tā atspoguļo vēstures literatūrā, man arī vajadzētu tam šai tēmai pieskarties. Ko varētu šajā ziņā tādā teikt? Nu, protams, tā ir alternatīvās vēstures tēma, kas ir ļoti vēstures tēma, tā ir alternatīvās vēstures sfēra. Un alternatīvā vēstura, protams, ir pati par sevi ļoti labi zināt, ja? Bet tajā bija noteikti trūkumi, jo, ja mēs skatāmies tāds jautājums, mēģinām risināt tāds jautājums, kas konkrētā vēsturē nav notikuši. Ja? Līdz ar to, tādā respektīvi nav iespējama tāda viennozīmīga atbilde uz šo izvirzīto, teiksim, jautājumu. Taču tajā pat laikā var izteikt vairāk vai mazāk pamatotus minējumus. Nu, proti, par to, ka Latvija šādā, teiksim, veidā, tas ejot par starptautisko tiesisko ceļu, varētu atbūt un nostiprināt neatkarību, laikam šaubu tikpat kā nav. Lai gan atsevišķās publikācijās šāda iespēja tiek gan drīz vai izslēgta. Skaidrs, ka Latvija tādā, teiksim, gadījumā būtu savādāk, Latvija tādā gadījumā būtu stipri citādāk. Noteikti tā būtu nacionālāk, noteikti tā būtu iekšēji konsolidētāk, noteikti valsts Latvijā būtu daudz stabilāk. Padomu mantojums atjaunotās Latvijas sabiedrībā, padomu mantojums Latvijas politikā neizpaustos tik spilgti, nu, kā tas izpaustās reālajā vēsturē. Latvijas politisko un saimniecisko elitu, protams, veidot pavisam citas sabiedrības grupas. Nu, atstāsim alternatīvo vēsturi tad mierā, jo Latvijas tautas vairāku reālā izvēle bija parlamentārais ceļš, kas ļoti plaši apskatīts daudzās vēsturnieku publikācijās. Cita situācija ir tā, ka mēs skatāmies uz šo pilsoņu kongresa
darbības un pilsoņu kustības darbības iztausmi atspoguļoju. Un šeit, šajā sfērā, nav šaubu, ka mūsu vēsturniekiem jau vajadzētu sākt krietni aktīvāk, tad pētīt pilsoņu kustību, krietni aktīvāk pētīt pilsoņu komiteju tad darbību. Vēl jau gan nav padājuši tie maģiskie 50 gadi, varbūt tikai tad puse, kas daudz vēsturnieku tad uztverē tas nepieciešamais laiks, lai pagātnes notikumus varētu izvērtēt pietiekami tad objektīvi, taču nevar visu laiku pilsoņu kustību atstāt pavērtu lomā. Paldies par to! Nākamais runātājs ir Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta vadošais pētnieks Artuš Zvīklis ar tēmu Latvijas valstiskuma pamatjautājumi un pilsoņu kongresu. Lūdzu. Augstu padātie konferenci dalībniem. Mana referāta tēma varbūt būs nedaudz polemiska un visu mēs nedaudz ar iepriekš teiktu. Tas tā būs, bet arī jāsaka daži momenti. Ļoti pozitīvas darbības, ko ir pilsoņu kongresu un pilsoņu kustību, kas ir nenoliedzams. Vienmēr paliks vēsturē šī prasība, lai Latvijas valsts tiktu atjaunotas 1922. Gada satvērts, Latvijas Republikas satvērsnes pamata. Tagad labāk zīmē. Jūs nekārši skatāt, ja dzirdi? Ejiet tuvāk pie mikrofonu. Ja nedzirdi, tad sāk. Jā, dzirdi, jā. Tā atslocējums sekojoši jautājums.
Iedomāsimies, ka pieskārās profesors Feldmanis alternatīvās vēstures jautājumiem. Iedomāsimies, ka mūsu pazīstamais Latvijas politiķis, Saeimas deputāts Fēliks Jelēns nebūtu mīts 1964. Gadā pēc vienas pilsoņu reģistrācijas vietā un lūgtu sev reģistrēt kā Latvijas Republikas pilsoņu. Viņa priekšā tika nolikts attiecīgs ministru kabineta, kā Vilmaņa ministru kabineta rīkojums par pilsonības palāstniecības atņemšanu Fēliksam Cielēm, acīm redzot par to, ka viņš piekops Latvijai kaitību darbību, būdams ārzemēs. Nu, tā kā šāds te vienkārši pārdomām jautājums tādā spēlētā. Jo to, nevar teikt, ka toreiz nebija zināmas šīs lietas. Es tieši ap to pašu laiku, kad darbojās Pilsona kongress, redzās Pilsona kustība tieši veids un attiecīgi dokumentu krājumu, sagatavošanu par ministru kabinetu sēžu protokoliem. Runa ir tālāk par to pašu kādu Lūmaņa autoritārā režīmā devumu priekšņās tam, kas notika 1940. Gadā. 40. Gadā, pienesumu tam, lai atvieglināt tiesisko veidu, kādā Latvija tika iekļauta padomjas un sociālistisko republikas savienības sastāvā. Tas notika balstoties uz tā paša kā Lūmaņa 15. Maija republikas struktūram. Šīs 15. Maija republikas struktūru veikā darbojas un sāka darboties un darbojas faktiski visu periodu līdz aneksijā, kur darbojas Kirchensteina valdība. Nekos par to 1937. Gada 18. Maija deklarācijā noteiktos principus, pēc tiem pašiem principiem darbojās šīte arī Kirchensteina valstība. Un, kas ir zīmīgi, sākotnēji arī Kirchensteina valstība, ko mēs pelnīgi saucam par marionešu valstību, iegūst šo te pašu startautisku atzīšanu, kā Latvijas Republikas valstiskās pēcticības turcidājums, ka audienis ir pie Augusta Kirchensteina ieradās visu matošo vietu valstu suni. Tātad ar Kirchensteina valdību šādā veidā faktiski tika atzīta. Arī šāds moments ir jāņem un jāatzīst. Es esmu iepriekšnieks. Lūdzu. Es esmu ķepis jau iepriekšnieks. Bet? Es jau pēc visu tikai labi. Es palūkšu vienkārši, kad paldies. Tā, tad turpinās. Vēl, kas ir ļoti pozitīvs darbs pilsoņu kongresa sākotnējā darbā, kad viņi savos juridiskajos dokumentos perfekti minēja vārdu valstiskā aneksija. Atkal viens akmens mūsu pašu vēsturnieku darbziņā. Mēs visu laiku runājam par okupāciju. Toreiz pareizi tika lietots vārds valstiskā aneksija notika 1940. Gada 5. augustā. Tātad iekļaušana citas valsts sastāvā. Okupācija Latvijā. Patrot okupācija pastāvē no 1940. Gada 17. Jūnija līdz šim te pašam 5. augustam. Jā, tas bija okupācijas periods, tas bija okupācijas režīms. Pēc tam Latvija tika anektēta un ir pilnīgi, manuprāt, nepareizi. Un tas nav kā tikai pārmetums vai uzskatāms par pārmetumu pilsoņu kongresu, tas ir mums pirmkārt pārmetums mums vēsturniekiem, ka mēs vēl aizvien turpinām lietot juridiski nepareizi termini, piedāvā viņu apstiprinot valstiskā līmenī, ka Latvija no 1940. Gada 5. augusta līdz 91. Gada puča izgāšanai, tātad 21. augusta bija okupēta, Latvija bija anektēta. Paņēmis juridiskus tēmiņus. Un tad visiem krieviem jāpēc anekciju. Nē. Ko jūs ar provokācijām nodarbojos? Es nodarbojos ar provokācijām. Jūs esat provokātos. Aneksija nenozīmē neko labu. Aneksija bija pretiesiska. Aneksija bija pretiesiska. Es jūs paskaidrošu. Kāpēc jūs jāpēc? Nē, atļaujiet man pabeigt šo te domu vienkārši. Ko nozīmēja okupācija? Ko nozīmēja okupācija? Klasiska okupācija nozīmē,
ka okupētās zemes, sāksim kaut kā jau vienkārši lieta, ka okupētās zemes pilsoņus nevar iesākt okupātu armijā. Ļoti elementāra lieta, vai Latvijā tā bija. Okupētās zemes pilsoņi, ja pavalstnieki, ja iedzīvotāji, nevar piedalīties okupētāju valsts augstāko varas orgānu vēlēšanās. Un tāds, kāds vēlēšanas bija, to mēs perfekti zinām, protams, ka tās bija vēlēšanas bez Izraels. Un tā, tas atšķiet okupācijas režīmu no aneksijas, bet aneksija bija tikpat pretiesis un tikpat no starptautisko tiesību viedokļu nosotām. Un to neatsina radošās vietu valstis, kā mēs zinām, galu galā. Tā kā šeit mums nav nekāda konstatība. Un Rumenis gluži nav par pilsoņu loka automātiski paplašināšanu šādā reitā, ko terminu valstiskā aneksija vietoja pats pilsoņu konkursmenti iekavās vietojot vārdu okupāciju. Varētu lūgt. Jā. Lūdzu, mums paredzētu diskusijas vēlāk. Ja katrs runātājs, un tie būs daudzi, tagad sāk strīdēties ar publiku, tad lielā daļa jau vakarā būs aizgājis mājā un beigās sēdēs 20 cilvēku. Lūdzu, kapniekums ievērēt reglamentu. Nē, es nevēršos pret jums, es nevēršos arī pret otru šo cilvēku. Nevajag jaukties iekšā, būs diskusijas. No vietas nav ko jaukties. Un jūs ar neizvēršiet, lūdzu, diskusijas tagad. Jā, es par palūdzu par kārtā 5 minūtes, lai mēs varam sākt diskusiju. Ir paredzēts 20 minūtes rektāts un pie tā jāatkurās. Nu viss, tā būs kārtība. Citā beigās man ir liela politiska pieredze, kā jūs ziniet. Sanāks, mēs visi, beigās būs 20 cilvēku, 30. Starp citu 15 minūšu referāts un 5 diskusijas pēc kārtas. Jā, nu... Un tas netiek ievērots? Netiek ievērots. Programmu šīdien. Es lūdzu ievērot šīdienas programmu. Diskusijas ir pēc tam. 20 minūtu referāts. Tā būs kārtība. Mēs visi dzirdēsim ļoti interesants referāts. Pareizi. Pēdējais mums Latvijas valsts dibinātāji, ieskaitot Kārli Almumai, kas mums bija 2018. gada 18. novembrī, es vēl slavēju runu. Stājoties pie pienāktu Vienā locīja būtiski spēlums, jo man jāvērtē, es gribu divējādi šajā gadā, mēs runājām par slikto pusi, viņi bija arī labā pusi, un tā ir nepoviedzama, viņi bija daudz labu lietu, labu īpašību, un labas iecerības, un labas realizācijas, tādā skaitā. Es visu laiku nekad neesmu novirdu, bet Latvijas Republika 1900, tāda, kā viņa pastāvēja no 1918. līdz 1940. gadam, jā, šoreiz ar ieskaitot Ulmaņa režīmu, nekādā veidā valstiskā līmenī neatbalstīja naidu kurināšanas starp tautām. Diemžēl pavalstības jau 1990. gada rudenī publicēja diezgan vērtīgu slavenu publikāciju, kad atbrauks baņķieri, kurā saskatām skaidrs antisemītis liedzības, pret ko protestēja toreiz Maurīks Mulsons un laikraksta redaktors, pilsoņa redaktors, tātad versās pret Mulsonu izteikto kritiku būtībā atbalstot šo rakstu. Tātad antisemītisku nosmēju, tas, protams, nebija labi tajā situācijā, ņemot vērā toreizējos konkrētos jābrīšu apstāvēt. Tas arī tomēr man bija jāpasaka. Un tagad, lūdzu, es tomēr palūkšu, sāksim diskusiju, jo es tiešām diemžēl nevarēšu piedalīties pēcpusdienas diskusijā vienkārši apstāvot tādu. Ja es varētu, es, protams, labprāt piedalīties, ko jūs vai jūs jautājums tagad diskusijā. Es iedošu tūlīt mikrofonu. Man vēlēt, man ir malas, kā izskaidrs. Tagad mums ir viens minūtes diskusijām pēc reglamentu. Mēs turamies pie reglamentu, viss ir kārtībā. Tā, atbildu šo konkrēto jautājumu, atbildu pēc jākūtas tēmai. Pilsons, kas ir pilsona komitejas izdevums, kā jūs visi zinu, publicēja likumu par pavalstniecību.
iekļaujot to 1938. gada pārgrozījumus, minētos pārgrozījumus pabalstniecības likumā 1938. gada 21. septembrī, kur ir runa par šo te pretiesisko Latvijas pabalstniecības atņemšanas iespēju. Tātad atzīstot juridiski to par spēkā esot. Tātad lūk jums atbildi, vai tas pieder šai tēmai vai nepieder šai tēmai. Jā, lūdzu, Antons Mikos, varētu lūdzu mikrofonā. Centrālās vēlēšana komisijas vadītājs Antons Mikos. Šeit tieši par to tēmatu, vai mēs atzīstam kaut kādas atņemšanas cielēnu gadījumus vai neatzīstam. Tad ne jau pilsoņa publikācija ir dokuments, bet gan nolikums, kā mēs reģistrējam Latvijas Republikas pilsoņus, ka mēs sareģistrējam 800 tūkstoši. Lūk, vēsturniekiem vajadzētu vadīties pēc dokumentiem, bet nevis pēc kaut kādām publikācijām, kuras viens izsaka, citi pēc tam nosot. Kad man būs runāšana, tad es tieši varu nolasīt, kāda kārtība bija, lai reģistrētu Latvijas Republikas pilsoņus. Paldies. Ja viens jautājums, ka dokumentos pierakstīts 38. gada 21. septembra pārgrozījumu ir atzīti, tā ir skaitā, lai pabalstnieks ir vispārējā tekstu, ko nav vajag uz tā kā jautājums, ja batās pirms ar pārgrozījumiem tāds kā es. Beigās ir diskusijas un beigās. Tas ir metodisks jautājums, jā, ne jau to kāds tolākot. Tas ir kāds metodisks jautājums, vienkārši jautājums ir tā, ka vajadzē. Tas tev šodien vienkārši nav izdarīts, un tur tiešām nav vajadzīgs pilsoņu kongresu, ka tas nav izdarīts. Ja šodien rādot Latvijas valsts televīzijas pirmais kanāls reklāmas rūpīt par prezidentu kandidātu diskusijas norādīt, ka kādas formas ir valsts prezidents. Piedodot, saskaņā 22. gadsā, tas ir priekšķinies vērts. Nu, mēs to atbildēt, taču šo jautājumu paši sev, ne jau mani, padomājumu vienkārši par to. Vai viņš ir ievērts atbildes no 1922. gadsā? Nu, nav, acīm redzot, nav. Mamma, viņš tad uzkāri pamatīt, ko nozīmē? Tad jau mēs varam ir kādas izmērums pieļaut. Tiesiskā valstī izmērumi nav pieļaut. Tāpēc tā ir tiesiskā valsts likums, viens likums, viena taisnība visiem kā atstāsts. Mums ir visā kādējumā. Jā, nav viena. Es, protams, necintiešu vēlā, ko pilsonis rakstīja par Egiju Lemiķi. Labi. 1993. gada varat apskatīties, pavāls, publicējas atklātu vēstu Latvijas Republikas iesniegu ministru reģionu Lemiķi, kur līdzos ievērtojot mūsdīgu viņa karikatūru. Un pat Lemiķis raksturot šajā tekstā šādi, internacionāls iesniegu ministru pēc latviskas dvēseles. Arī šodien? Arī pēc viņāšās preambulas? Protams. Tiešām? Protams. Šeit vienkārši mūsu domas nesaprītā tagad. Man to un gadu var būt savas vietas. Es iespēju. Es mēs respektējam viens otru vietu. Tas tiešām patīk. Tas liecina, ka demokrātija ir labai pasāvu. Vēl nekaut sirdokrātija. Tā ir tā aneksija. Tātad es panācu, ka Nacionālās apvienības programmatiskajā dokumentos nav vārda aneksija, un man piekrīta visai autoritāti cilvēki, kā piemēram Gīns Apals vēstnieks. Un, jo tas ir tas, ko grib nepilsoņi. Ja mēs atzīstam aneksiju, tad mēs esam atdalījušies, un ja ir atdalījušies, tad visiem attiecīgās teritorijas pilsoņiem jāiet pilsonību, kāda ir mūsu, jā, de facto bija faktiski, bija dažs aneksijas pazīmes. Taču starptautiski
aneksija netika atzīta. Tātad viņa nebija. Tā ir skaitā Lielvalstis un tā ir skaitā Mao Kīna neatzīta Latvijas aneksija vai Kīna korporācija. Tātad viņas nebija. Un mēs viņu nedrīkstam atzīt. Un mēs Es vienkārši citēšu nosaukumu likumā par pavalstniecības piemērošanu valsts aneksijas apstākļos, ko pieņēmis pilsoņu kongress. Liku vēlreiz atkal. Laiks ir beidzies, paldies! Pavalstniecības piemērošanu valsts aneksijas apstākļos. Atļaujiet Sirmai Galovai, kas piedalījies vēl tagad vakar bija vienā konferencē. Mēs zaudēsim šo konferences vērtību. Profesors Feldmans, paldies, vērtīgs referāts. Žviņķus normā. Un tagad ir programmai paredzēts diskusijas beigās, ļoti pareizi. Vienu daļu varbūt jūs negrib diskutēt. Mēs zaudēsim šo konferenci. Jānolas referāts kā programmā 20 minūtes. Cienījiem profesoru un vislāk viņu tur drusku pārstāju. Žvinkums arī vēsturnieks. Viņš nolas un caur un nevajag sākt tevi tirgu uz vietas. Nekas neiznāks. Es esmu priecīgs klausīties arī Žvinku. Ja viņš negrib piedrīties, lai diskusēs, lai viņš iet mājā. Te tad trīs jau sāk runāt par starpu. Nejauj, un lūdzu, kapenekums jums nav pieredze. Neļaujiet no programmas iziet rāmjiem ārā. Mēs turamies par reklamē. Neviens nav uzrakstīts 20 minūtes. 20 minūtes. Nu, bet Vārts Latvijas universitātes Latvijas vēstures institūtā. Visvaldi, jūs esat vienīgais, kas izgāja no reklamēt vienu minūtu noraujot. Jūs 41 minūtes tagad ir. Jūs sakāt šo konferenci. Katrs referāts no savu redzes viedokļu ir interesants. Un diskusijas ir vakarā. Pēc teikt. Paskatieties, lūdzu, ja? 41 minūti ir. Apskatieties programmu. 41, paskatieties. Un kamera nemelko. Nu, labi, bet kas ir jānotiek? Es to 41 apskatieties, kas ir jānotiek. Jūs apskatieties, kam jau bija jānotiek. Pilsoņu kongresa nostādēs, kas bija formulēts kongresa izdotījos laikrakstos pilsonis, iznāca no 90. Gada 15. Augusta un pavalstnieks iznāca no 92. Gada 3. Novembrī. Gatavojot šo ziņojumu, es kādu laiku mocījos un gūtu jautājumu. Vai mans ziņojums spriedumu neizskanējis pārlieku kritiski? Šo iekšējās cenzūras jautājumu atrisināja šī gada 1. Maija svinīgajā sanāksmē Lielajā ģildē izskanējušās runas, kur vairākkārt tika atkārtota doma, ka kongress nav atlaists vai pašlikvidējies. Tas ir juridiski, tas joprojām pastāv. Šī atziņa atvieglo manu situāciju jau par pastāvošu, ja dzīvi organizācija nav jārunā tikai labais. Un šajā situācijā es pieļauju, ka kritisks nostādnes ir vairāk noderīgs nekā slavinošu godinājumu. Pirms pārvietoju pašu ziņojumu, es ir nepieciešama vienu atru. Es ziņojumā lietošu visur apzīmējumu pilsoņu kongresu, lai gan šis apzīmējums nav pilnīgi precīzs. Latvijas pilsoņu kongresa Latvijas Republikas pilsoņu kongresa platformas pamatnostādne bija Latvijas okupācijas seku likvidēšana, kas ietvēra sevī vairākas prasības. Saimnieciskajā sfērā kā galvenā prasība tika izvirzīta restitūcija, ja padomju varas atcināto īpašumu atdošanu to bijušajiem likumīgajiem īpašniekiem. Tomēr galvenā prasība koncentrējās iekšpolitiskajā sfērā, panākt atzīšanu, ka par Latvijas valsts nākotnes likumdošanas ceļā ir tiesības spriest tikai Latvijas Republikas pilsoņu kopums. Tas ir cilvēki, kur līdz 40. Gada 17. Jūnijam ir bijuši Republikas pilsoņi un viņi pēcnācēji. Šī nostāde par Latvijas Republikas pilsoņu kopumu kā vienīgo leģitīmās varas nesēja, Latvijas situācija 80. Gada beigās bija pietiekama, spēcīga un tai bija arī spēcīga argumenta. Vispirms tās bija bažas par Latvijā pēc 40. Gada ieceļojušo cilvēku politiskajiem noskaņojumiem un simpātijām, kas situācijā, ja tiktu pieļaut viņu piedalīšanās valsts nākotnes lemšanā, varēja apgrūtināt vai pat apdraudēt Latvijas valstiskās neatkarības centienus. Šīs bažas vēl reālākas padarīja ievērojamais PSRS armijas militāru personu skaits Latvijā. Un par viņu aprindās valdošajiem politiskajiem noskaņojumiem šaubu nebija.
Šiem valstiskās neatkarības atjaunošanas apdraudējumiem vēl pievienojās arī nacionālais aspekts. Lielais iebraucējs skaits Latvijā no citām PSRS republikām pēc otrā pasaules kara un zemā latviešu dzimstība bija būtiski izmainījusi Latvijas iedzīvotāju nacionālo sastāvu, radot draudus latviešu kā nācijas pastāvēšanai, un šajā situācijā bija nepieciešama noteikti likumdošanas akta, kas ļautu novērst šos draudus un nodrošināt latviešu kā Latvijas pamatnācijas pilnvērtīgu attīstību. Tāpēc Pilsoņu kongresa uzstāšanās pret 89. Gadā izvirzīto Latvijas PSR pilsonības likumprojektu un vēlāk arī iespējamo Latvijas Republikas pilsonības nulles variantu, kas pieļaut visu Latvijas iedzīvotāju kļūšanu par Latvijas pilsoņiem. Latviešu sabiedrības vairumā būs saprotam un plašu atbalstu. Taču reizē ar šīs pilsoņu kongresa idejas nostiprināšanos jau tajā pat 89. Gadā sev pieteica vairāk apstākļi, kas vaināja pilsoņu kongresa pozīcijas un ieteikumi. Kā būtiskākos es gribētu izsaukt trīs apstākļus. Pirmais un pēc savas nozīmes iespējama izšķirošais apstākļus bija starptautiskā situācija, kas uz Vācijas atkal apvienošanās un citu Austrumēropas valstu politisko pārmaiņu aktualitāšu fona noteica rietumu demokrātiju iecietīgo mērino nostāju pret politiskajiem procesiem PSRS. Un šīs nostājas galvenais motīvs bija plašāku starptautisku iegūmu vārdā lieki nesatraukt un nekaitināt PSRS valdību. Tāpēc Latvijas Republikas Pilsoņu kongresa radikālās nostādes, piemēram, prasības par dekolonizāciju un iebraucēju repatriāciju, kas draudēja sācināt nacionālo jautājumu Latvijā, rietumu demokrātijas skatījumā 80. Gadu beigās un 90. Gadu sākumā nevarēja būt atklāt atzinību un atbalstu. Otrais apstākļis, kas vājināja pilsoņu kongresa pozīcijas, bija paši pilsoņu kongresa iekšējā nestabilitāte, kas izrietēja no tā, ka daudz pilsoņu kongresa biedri vienlaikus bija arī citu politisko un sabiedrisko organizāciju un apvienību biedri. Un savā darbībā nereti nonāca pretrunā ar pilsoņu kongresa nostādnēm. Visašāk šis konflikts parādījās 90. Gada 18. Marta Latvijas Republikas augstākās padomes vēlēšanās, kurās, neskatoties uz pilsoņu kongresa aicinājumu boikotēt vēlēšanas, kandidēja arī vairāk pašu pilsoņu kongresa biedri, un vēlāk jau ievēlētie pilsoņu kongresa biedri, neskatoties uz kongresa pausto attieksmi pret augstākās padomes apšaubāmajām pilnvarām, turpināja savu darbu Latvijas Republikas augstākajā padomē. Visbeidzot, trešais apstākums, kas vainoja pilsoņu kongresa pozīcijas, bija nepilnīgi un brīžiem tikai deklaratīvi izstrādātās pilsoņu kongresa nostādes. Un tieši tam arī ir veltīts mans ziņojums. Pirmā nopietnā problēma, kas pilsoņu kongresa darbībā un nostādnēs tā arī palika neatrisināta, bija neskaidrais pilsoņu kongresa status gan no organizatoriskā aspekta, gan no politisko pretenziju aspektu. Lai gan pilsoņu kongresa vadītāji šī jautājuma iztirzāšanai pilsoņu kongresa preses izdevumos veltīja pietiekami lielu uzmanību, tomēr skaidra un noteikta atbilde šajās publikācijās tā arī neizskanēja. Sevišķi būtiski šīs neskaidrības pilsoņu kongresa statusā bija attiecībā uz pilsoņu kongresa politiskajām pretenzijām, no kā arī izaug pilsoņu kongresa domstarpības ar Latvijas tautas frontu. Latvijas tautas fronte 88. Gadā veidojās kā pastāvošās oficiālās padomju varas rosināt un atbalstīt sabiedrības kustību ar atbilstošiem resursiem presē un citos masu informācijas līdzekļos, ar ko pilsoņu kongress nevarēja konkurēt. Tāpēc arī bija saprotami, ka pat Latvijas tautas fronte un arī plašāk Latvijas sabiedrība kā galveno atmodas procesu un vēlāk arī valsts neatkarības centriem virsītāju uztvēra Latvijas tautas fronta. Šī Latvijas tautas frontas nostāde bija skaidri formulēta 89. Gada 31. Maija aicinājumā norādot. Citāts. LPF domas valde arī izprat nostāju pilsoņu komiteju veidošanās ideju, saskatot tajā galējo totalitārismu darbības saku uzplaisto līdzekli latviešu un citu Latvijas pamatiedzīvotāju tiesību aizsardzībai.
Taču to darbību izvēršanu tajā gadījumā, ja Latvijas valstiskās neatkarības un nācijas pašnoteikšanās tiesības nevarēs tikt nodrošināts parlamentārā ceļā. Iespējams, šis LTF aicinājums attiecībā uz pilsoņu kongresu skanēja nedaudz augstprātīgi un izskatījās kā vecākā brāļa pamācība. Taču no reālo iespēju un resursu aspekta tas atspoguļoja reālo esošo situāciju. Un ja šajā situācijā, atzīstot reālo iespēju un resursu samēru, pilsoņu kongresu būtu izvēlējies iet uz kompromisu ar LTF nostāju, ar kādu īpašu atrunu, atzīstot LTF apzīmēto parlamentāro ceļu kā primāro ceļu uz Latvijas neatkarības atjaunošanu, tad LTF un pilsoņu kongresa attiecības iespējams būtu veidojušās citādi. Taču pilsoņu kongresa šajā situācijā izvēlējās ieņemt principiālu pozīciju, apšaubot gan LTF lomu un statusu, gan LTF izvēlēto parlamentāro ceļu. Un te sev pieteica otru pilsoņu kongresa nostādņu problēmu. Pilsoņu kongresa nostādnēs nebija, un laika gaitā tā arī neparādījās 80. Gadu beigu un 90. Gadu sākumu mainīgajā situācijā nepieciešamais dalījums, jeb šķirtne, starp savas darbības strateģiskajiem mērķiem un taktiskajiem uzdevumiem. Konkrētajā situācijā, kad vajadzēja reaģēt un strauji reaģēt uz mainīgajiem politiskajiem nosacījumiem un apstākļiem, taktisku kompromisu nepieciešamība, un to nevajag jaukt ar bezprincipialitāti. Strateģisku mērķu sasniegšanai bija saprotama un neizbēgama politiskās darbības prasība. Taču pilsoņu kongresa šādu taktisku kompromisu vietā turpināja deklarēt savu principiālo pozīciju. Un ar šo nostāju pilsoņu kongresa pats sevi padarīja par savu principu ķilmi. Šī kļūda kļūda par lamatām pašam pilsoņu kongresam un tā autoritātei sabiedrības acīs. Un pirmā reize, kad kļūda redzam šīs kļūdas rezultātu, bija jau pieminētās Latvijas Republikas augstākās padomes vēlēšanas 90. Gada 18. Martā, par kuru baikotēšanu uzstājās pilsoņu kongresa. Situācijā, kad Latvijai bija jāuztur dialogs ar PSRS centrālās varas institūtiem, tie kam situācijā, kad Latvija atradās PSRS armijas daļas. Šādām sarunām bija nepieciešami gan resursi, gan abu sarunu pušu savstarpēju atzīšanu. Bet pilsoņu kongresam nebija ne šādu resursu, ne šādas atzīšanas no PSRS puses. Tāpēc aicinājums uz vēlēšanu ignorēšanu šajā situācijā no Latvijas neatkarības centienu aspekta nozīmēja strupceļu, kas nekādi neuzlaboja Latvijas situāciju. Par to 90. Gada janvārī LNMK izdevumā neatkarība runāja arī Eduards Bertlovs rakstā ar izteiksmīgu virsrakstu vienotību un vēlreiz vienotību cīņai par neatkarīgu Latviju. Atzīstot, ka starp LNMK un LTF pastāv domstarpības arī būstiskos jautājumos, viņš vēršoties pie demokrātiskajām organizācijām rakstu noslēgumā tomēr aicināja. Es apelēju pie veselā saprāta. Neatsakoties no sava galvenieka un savas programmas pamatnostādēm, meklēsim saprātīgu kompromisu. Taču šī 90. Gada pieredze pilsoņu kongresam nelika izdarīt secinājumus un nespēja mainīt pilsoņu kongresa nostāju. Un par galējošu šīs stūrgalvīgā dogmatisma apliecinājumu kļuva pilsoņu kongresa presē izskanējušies spriedumu 91. Gada sākumā. Vispirms 91. Gada janvārī laikrakstā pilsoņus parādījās kā publikācija, kas visai mīcinoši izteicās par janvāra barikādēm Rīgā, salīdzinot to ar karnevālu un aicināt cilvēkus iet mājās. Iespējams, kā uz to norādīja arī vēlākie laikrakstā publicētie paskaidrojumi, šis aicinājums cilvēkiem iet mājās pat tiešām bija labi domāts. Taču attiecībā pret tiem, kuri janvāra barikādēs redzēja iespēju izteikt savu pārliecību, šāds salīdzinājums un aicinājums bija cinisks. Un šo pašu nostāju 91. Gadā vēlreiz apliecināja pilsoņu kongresa aicinājumu atturēties no piedalīšanās 3. Marta Latvijas iedzīvotāju aptaujā par Latvijas valstisko statusu. Var saprast pilsoņu kongresa minētos argumentus, pamatojot šo savu nostāju.
Taču konkrētajā situācijā tas bija vēlreiz apliecinājums tam pašam pilsoņu kongresa dogmatismam, uz ko norādīja arī Baibas Petersonas izteiktais apgalvojums. Būtībā Latvijas komitejas atbalsts aptaujai nenozīmētu neko citu, kā tās radīšanas jēgas pilnīgi nulīga. Šī sastingusī un dogmatiskā sekošana principiem, nerēķinoties ar realitāti, pilsoņu kongresa preses publikācijās parādījās arī spriedumos par citiem jautājumiem un sevišķi asi un galējās formās tas kļuva redzams 94. Gadā, kad pilsoņu kongresa preses izdevumu turpināja arī jauno 5. Saimu, saukt par Viltus Saimu un runāja par valdības nodevējiem, savukārt citiem laikraksta pavalstnieks Sleiz bija pārvērtušās par nebeidzamu savstarpējo pārmetumu un apvainojumu pārējiem. Patiesībā 94. Gadā pilsoņu kongresa presē publicēties spriedumi jau bija apkaunojums gan pilsoņu kongresa idejai, gan latviešiem. Tas, ko izvērtējot visu pilsoņu kongresa nostāju Latvijas valstiskās neatkarības atjaunošanas procesos, es gribētu izcelt, kā salīdzinājumu, ir parasti nepamanītās paralēles ar 17.18. Gadu procesiem Latvijā. Tāpat kā 80.90. Gadu mijā, arī 17.18. Gadā jautājumā par Latvijas valsts veidošanu bija divas alternatīvas. Principiālā Latvijas pagaidu nacionālās padomes nostāja un partiju veidotā demokrātiskā bloka kompromisa alternatīva. Un tāpat kā 80.90. Gadu bijā, arī 80. Gadā uzvarēja kompromisa alternatīva. Taču tieši šī kompromisa alternatīva latvieši arī toreiz noveda pie savas valsts. Kāpēc šīs paralēles ir svarīgi pieminēt? Tāpēc, ka tieši šajā salīdzinājumā ir ļoti redzams alternatīvas pozitīvā nozīme. Lai gan es daudzos jautājumos varbūt kritizēju pilsoņu kongresa nostāju, bet es nekad, un to arī neviens droši vien nevar izdarīt, nenoliedzu pilsoņu kongresa devumu neatkarības idejas kopumā virzīšanā un ietekmē uz tautas frontu. Tāpat kā tas bija arī 18. Gadā. Un ko darīja Latviešu pagaidu nacionālā padomu. Un, acīm redzot, pēdējais, ko es gribēju pateikt, es mazliet pavērtu atmosferu un arī lasīju presi. Pēdējais jautājums, kam ir grūti paiet garām lasot pilsoņu kongresa presi, ir domas par mums pašiem latviešiem. Diemžēl visuzkrītošākā parādība pilsoņu kongresa preses slējās. Visuzkrītošākā tieši ar to, ka viņi ļoti bieži parādījās. Bet tad šī pat parādība skāra arī Latvijas tautas frontu. Bija nepārtrauktā sastarpējā apkarošanās un pārmetumi. Es neesmu šeit tas, kas varētu kādam nest ar akmeni un mācīt, kā būtu pareizi. Taču šī sastarpējā latviešu apkarošanās un nodevēja meklēšana un provokācija ir viena no tām parādībām, kas atstūk daudzas latviešas un kas, es pieļauju, neļauju arī vēl šodien veidoties normālai sabiedrības politiskai un sociālai solidaritātei kopējai mērķu vārdā. Es atvainojos, ka es nedaudz aizkavēju. Tas dobrāk. Bravo! Paldies! Jautājums tad otrajā daļā. No vispārīgākiem referātiem, kas ir veltīti vispārīgiem vērtējumiem, pāriesim pie konkrētu aspektu apskatīšanas un vārds akadēmiņiem Dālam Jundzi ar referātu Pilsoņu kustības pārstāvniecības institūciju attiecības ar augstāko padomu 1990. un 1991. Konferences dalībnieki. Teču godīgi,
mēs ar Latvijas augstākā padomu abos šajās institūcijās esam atstājoties, tāpēc man tūlīt jābrīdina, ka es nebūšu droši vien pietiekami, kas pieviņšo. Es nebūšu pietiekami droši vien objektīvs, ko man jāatzīst tūlīt. Man ir liels prieks par šo konferenci. Es jau to esmu teicis šajā gadā arī citās konferencēs, un vairāk sacīmēšu arī atriežoties pie akadēmiju Feldmaņu ziņojumu. Īstenībā, piekatīsiet, ja palasa literatūru par Latvijas neatkarības atjaunošanu, tad droši vien pēc 100 gadiem, ja būtu tikai tāda literatūra, kādu šodien pieejam, tad priekšnes būtu tāds, ka tautas fronte bija tā, kas izveidoja neatkarību atjaunoja, vēl piepalīdzēja augstākā padomu, tam atjauna tautas fronte vien bija beigās, un punkts vairāk, un dalību tiek nekā. Ir tā. Ir tā. Un tāpēc es esmu priecīgs, ka mums izdevās arī pirmo reizi aprīlī, 21. aprīlī sarīkot konferenci atdot godu vai sākt atdot godu, pievērst uzmanību.